Zini, ko Janku vajag uzlikt? No. Kaut ko pretīgi zaļu. To tumšu zaļo? Jā. Jo šī tejiens zaļo? Kas? Tejiens zaļo. Jā, tejiens zaļo vajag uzlikt. Nu, vo. Nu, šito būs. Susit pa grunti, uztais mutulīti. Pāja bišķiņ nost no grunts, paceļos augstāk. Kaut kas jau jādomā. Es laiku vajag domāt kā zivī. Domā kā zivs, ko tu ēst. Un tad tu skaties lēnām, pēti. Un kādreiz tavas idejas sakrīt ar zivu idejām. Bet bieži vien jau nē, tāpēc jau jāmet ir daudz un daudz reižu. Ja katrā metienā ķertos, nebūtu jau to zivu vairs. Un nebūtu arī vairs interesanti. Reku vārdu ielic ūdeni. Viss pavasars ir pamodies, ejam ķert. Man ļoti patīk pavasars. Tā kā dabā patīk pavasars, tā arī man patīk pavasars. O, iesit. Kas? Ušav? Rītīgi iesāv. Labs tas bija. Tāpēc man patīk pavasars. Labi iesit pa hamsim. Varēja arī slikt iesist, bet tāpat pavasars man patika. Tas bija vecais. Nebija vecais. Nestāsti man. Tas bija spožais. Labi, labi. Baigi smuki iemelt. Tu. Bums. Tad tūlīt būs. Un mēs viņu piešmauksim, mainīsim mānekrus, kamēr viņš parakstīsies. Kad trīs dienas apakaļ tā gāja, es iemetu, man tā vieta likās galīgi nepatīk. Un es eju pats pretī un tinu iekšā. Un vienkārši tajā brīdī, kamēr es eju un tinu ātri iekšā, viņš vienkārši paņem. Kā tā var būt? Un tagad tu tur mātā izmisīgi centies, kaut ko nekas neizdodas. Un kā Jānī dzīvē ir? Vairāk čamdīs, jau vairāk dabūs. Čamdi gauj un viss būs. Tu mētā skaties, krāsām spēlējies, tumšāks, gaišāks. Citreiz tur ir loģika, citreiz loģikas nav pilnīgi nekādas. Modē ir visādas mušas sliktas, kaut ko tādu, bet nu, es to nedaru, jo tas viss piņķerējās. Un paņem zivs un tad neizvelc ne zīvi, ne māneklāra. Mazām ziltiņām viss kārtībā, bet uzķerās lielu, tad ir grūti. Bet šo nēd, mēģināsim wobleri. Arī jāatceras, ka ir pavasars. Tās trakās krāsas, ko mēs lietojam ziemā, tās pa lielam var atstāt mājās. Populārais māneklītis. Bet ar mānekļiem ir tā, ka tu sāc makšķerēt, tad viņi ļoti daudz, un tā viņi paliek arī mazāk. Strādās vajag tikai, varbūt nezinu, 10 krāsu kombinācijas, un pilnīgi visu vienmēr var izdarīt Latvijā. Jo tās krāsas jau ir daudz tikai tāpēc, ka tie vizuļi jau nav ražot tikai mums. Ir kaut kādas krāsas, kas Latvijā strādā, ir krāsas, kas strādā citur. Vai arī specifikos apstākļos. Ir pilnīgi skaidrs, ka lašu un taimiņu spinīgošanas bums ir sasniedzis Latviju, tāpēc es arī aizbraucu Irbē. Un pēc tam paskatījāmies, jā, kad upe ir aizcerējusi tajās vietās, no kuras būtu jānāk dzīvībai, tur nāk aizsprost un kurzemnieku gudrības un viltības. Tagad esam pie Gaujas. Cits stāsts, karsta pēcpusdiena, tiešām karsta. Braucu 21-22 grādi. Bet nu, es vēlējos ar Jāni pamakšķirēt kopā. Tas sapnis piepildījās. Normāli tu parasti vispār bēdzi krūmos, kad ierauk kādu cilvēku. Nē, nu kā, nu man nepatīk, kad apkārt ir cilvēki. Jā. Man traucē uzreiz, tas vienmēr tā ir bijis. Man, piemēram, patīk vienam pašam pa nakti sēdēt. Nu, kad neviena nav. Un tā, laivā es viens pats sēšu, tiksim, 19 stundas. Jā. Nu, tādā stilā. Es jau vispār esmu nekā parastie makšķernieki, es teiksim, citi te tikai spinīgo, citi tur tikai tur laivā un brauc, es daru visu. Vienīgais, ko es nedaru, es neķeru ar mušiņu makšķeri. Jo kā man teica viens paziņi, tā, kad tu sāc ar mušiņu makšķeri ķert, tad tu esi sajūtis prātā. Es vēl neesmu sajūtis prātā līdz galam. Vēl es zinu, ka es diezgan tāds nacionāli domājuši. Tur bija arī viena frāze, ko mēs sadarījām, vai pateiks vai nepateiks, bet ja pie upes ir vairāk nekā trīs citas tautības cilvēki, tad zini, ka tur ir zīves. Ja nav, tad? Ja nav, arī piebrauc kaut kāds ar vilkiem, kas tas tāds? Nākamā mašīna atbraukusi. Šodien ir baigtos. Šodien izskatās, it kā te būtu gada tirgus. Tik daudz nav bijuši. Pārdoni, jā. Tāpēc, ka vakar un aizvakar ķērās. Nē. Un šodien, kā būs šodien, to jūs redzēsiet. Bet te nav neviena krieviski runājoša. Nē, nu, bija viņi. Bija, ja? Bija viņi. Nē, nu, tagad... kur viņi palika izstāst, varbūt? Nē, nu, tie vieni, kuriem mēs tur gājām tā kā pretī, tie dronam lidojot. Ka bišķi pamuk. Varētu būt, ka kaut kas tur nebija kā īsti kārtībā. Ar licenzēm, jā. Bet no to jau mēs neviens nezināsim. Mēs stāvam pie bērzes, kur mēs rudenī biedrības udarblas kopā ar Zīvu fondu un valsts dienas un bijos piedalījās tā teitā Ligzdu zemākā. Jā. Tie oļi.
kā tev izskatās uz tiem? Ir kādreiz kaut kas noķerts vasaras otrā pusē, kad mēs skatāmies mazuļus? Pats nebiju klāt, nav viedoklis par šo, bet septembrī šeit dzīves pieturējās. Nu, ar domu, kad iespējams nārstus. Mm-hmm. Bet te jau ir kā, šeit ir smilšēns. Tiem akmeņiem vajag lēnām uzkrāties. Un vairāk, vairāk, vairāk. Un tā upe jau mainās. Un šeit, teiksim, ja izveidosies, tagad ir diezgan taisnis, vajag, lai upe nedaudz iekārto visu savās vietās. Un tie akmeņi, viņi, teiksim, piemēram, pastumt kaut kur viņi uzāks augšā drusku. Mm-hmm. Jo te, teiksim, uz leju jau ir dabīga akmeņa versa. Mm-hmm. Šī nav zemākā, tur ir vēl viena. Vismaz. Uz tās vismaz trīs mašīnas stāv šobrīd. Jā, jā, bet tur reāli bija berzes. Mm-hmm. Nu, tās ir zemākās berzes. Jā, par reāli bija berzes. Mēs atrodamies Iķenē. Zemāk nav. Pasties! Nu, kas man kaut tur būs? Kaut kāda mānekla vēl cāra. Kas būs galā? Nu, redz, kāds pirmais šīs dienas loms. Koks ūdenī nogrims. Man ar aizķērās aiz zariņu. Kaut kā pamanījot izkasīt laukā un ar visu dāvaniņu. Akars šūpiņš. Nu, norauc ir vakar vai aizvakar. Sanāk, nē. Nu, aukli jāvajabāš kabatā. Aukli nedrīkst atstāt, jo tur sapinās zvēriņu un putiņu. Viss pēc kārtas var sapīties, jā. Tu uztais pēc tam kapsēt. Mm. Un nav jau viņa tik smaga un neaizņem tik daudz vietas. Mums taču ir daudz kabatas. Vienā Tieši no kabatām tā. Turam izkast un viss. Jo spilgtākais brīdis, ko es esmu redzējis, bet tas gan bija salacā. Tantīte lēnā garā atnākt līdz upē ar maisiņu pilnu ar miskastu un iemet vienkārši upē. Un es viņai prasīju, kāpēc viņa tā dara. Un viņa tā vienmēr darot. Un gaujā es teiktu, tik traku neko neesmu redzējis. Protams, mētājās kaut kur kaut kas, bet nu, gauja relatīvi tīra. Pa dienu baigi pūt vējš, tāds riebīgi brāzmenis. Tas traucēja bišķīt, vai ne? Baigi nē. Labi. Tad pastāsti man, ja tev baigi nē. Jo es zinu, ka man nemo vienkārši vienmēr paliek uzreiz skumš, tik līdz sāk pūst. Izstāsti lašu un taimiņu spinīgošanas minimumu priekš gaujas. Un to, kā jums zinātniekiem iet ar to konstatēšanu, ar to pētīšanu un ar to, kas te spīd tām zivīm mūsu skaistajā gaujas upē. Nākotnē. Nu, ar konstatēšanu visu ir grūtāk nekā salacā, jo upe nav tik kompakta, nav tik sasniedzama, upe maina gultni, ir ļoti grūti saprast, kur kas dzīvo. Nu, tāpēc arī ir grūtāk novērtēt. Citi rezultāti ir mazajās upītēs pietekās, no kurām mēs varam saprast, ka taimiņi, nu, es teiktu, ir pietiekuši. Labi jūtās. Un lasim joprojām ir grūtības. Nu, par lašiem ir tā kā ir, bet nu, kaut gan šoruden mēs skatījāmies nārsta liktas un augšā gaujā bija. Čau! Brauks pakaļ papiņam. Aizsūtīšu lokāciju tēd tūlītās. Tā mēs viņus liekam podiņā iekšā. Mums bija ar audzētavas busiņu prom. Skārbiklīķi un uz audzētavu. Esam zivaudzētavā Brāsvā, skatāmies, ka mazuļus, kas tikko nesen izšķīvušies, kas pagājušajā gadā bija gan, var teikt, ķerti bija gan makšķinnieku palīdzību, gan zvejnieku palīdzību. Tas ir valsts atlašu atražošanas plāns, jā, tiek pildīts valsts. Makšķinnieki pagājušajā ūdeni ķēra, un divus gadus jau ķer, tos mēs parādīsim pēc tam, bet pagājušajā ūdenī ķertos Lasīšu noslauca oktobrī, novembrī, tad viņi visu ziemu nosēž. Audzētavā šeit un amatas audzētavā no gaujas basēm. Un inkubējās, jā, pareizi saka? Inkubējās, jā. Un šeit redz, kur ir, kad viņi ir izšķīlušies pāris nedēļas atpakaļ. Var pastīt, kad maz, kur viņi saka parūt. Nu, viņi pēc pāris nedēļām šie būs. Ilgi gaisu nedosim viņiem, lai dzīvo. Lai gaida parūtas. Tad mēs varam paiet tur. Iesim paskatīties, kuri tu ītēdīs. Te jau ir gatavi jau drīz ēst jau. Tie ir gatavi jau drīz ēst jau. Nu jā, ir lielāk, gana lielāk, re? Uz ati jau pat ar pumpiņiem, re? Jā, līdz tad jau tumšie jau, viens otrs jau paliek tumši jau. Tur mēs redzējām, ka bija šī pavasara šķīlušies lasīši, un šeit ir pagājušā pavasara šķīlušies lasīši. Vienu šo bļodu, tev ir iedevuši vairāk ūdeni, mēs jau izvedām. Un šeit rekuri ir tādi, kas mazāk. Tāds mēs laižam ārā. Tie ir pagājuši pavasara
izšķīlušies un vienu sezonu nodzīvojuši šeit. Tu var lašos iet ar makšķeru, tu var lašos iet ar licenzi, tu var lašos iet, lai viņu noķert, bet mēs šobrīd esam lašos tāpēc, lai apskatītos, kā ir izauguši tie, kurus mēs noķērām pirms 2 gadiem. Rudenī ir vecākus, tagad ikriņi apaugļot, ikriņi attīstījušies un zivtiņas izauguši tik liels, lai viņas varētu ielaist tieši tajās vietās, no kurienes mēs vilkām ārā tās lašu mammas un lašu papus. Tāds arī šīs dienas scenārijs, tā teikt, noslēguma sērija tam, ko mēs pirms 2 gadiem sākām rudenī. Tā bija pirmā reize, kad Gaujā lašas varēja ķert nāst laikā. Un pēc tam dot uz audzēto pavairošanai. Es tad nesu 5,2 raksti, es ceru nosprēt. Vairāk neliekam? Liekam, jā, nevoļam. Tur tālāk, tā kā bišķiņi, kur tie koki. Un visu laiku liekas, ka lietas līt. Pilns ar baltajām zivtiņām. Jā, teica, ka tas varētu būt salaks. Respektīvi, ja ir salaks, tad nāk līdz taimiņš ēst. Klausies, un par šī gada lašu pavasari, es saprotu, ka februārī tu dabūji to balvu, ja? Par visvairāk zivīm. Viss pastāstījis bišķīt? Vēlaties par to parunāt, kungs? Nu, šat tad pēc darba aizbraucu lejā pie jūras pamakšķerēju, paskatījos. Cik zivs tev bija pa mēnesi? 11, es nepateikšu. Nelikās. Ticējums ir tāds. Ja kundze mājās, ir dusmīga, bet tu tāpat aizbrauc uz copi. Un vēlāk esi mājās. Un vēlāk esi mājās nekā paredzēts, bet tas ir jau tā kā sākumā domā par to, ka būs vēlāk mājās. Nu, tad tur rezultāts ir diezgan skaidrs. Lai ko teiktu, jebkurš sievieši aizstāk, bet kaut kas tur viņām no tām slotainajām ir. Es pat kāpu tā esmu salauzis. Man uzliek bet, lāstu un pilnīgi mistiski salūst kā. Bet tas, man liekas, ir forši. Tā jābūt. Un šodien, šodien nav tā diena. Tev ir jēga vismaz jaunu makšķeru nopirkt. Tas jau ir forši, ka salūst kāds kādreiz. Tu dabūn jaunu. Ar spožiem ir vispār interesanti. Man bija gadījums arī pie tās pašas Irbas upes. Mēs rudenī skatījāmies nērstu vietas. Un atbrauca inspektori. Inspektors sāk man stāstīt, ka ir 3 zivis lases taimiņš un spožais. Un ļoti daudziem makšķerniekiem tā arī liekas, ka ir lases taimiņš un spožais. Vispār es esmu redzējis spožo lasi. Bet, nu, noķert viņu, nezinu. Nu, 3 pēdējo gadu laikā es redzēju vienu bildi, kur izskatījās, ka tāds 5 kilo 200 spošs lases no Gaujas. Nu, jā, nu, grūti. Bet grūti, jā. Grūti. Tas tāpat kā arī, teiksim, sākās mežvīmbu sezona maija, beigās jūnijas. Un gadās noķert tādu taimiņus, bet viņi neizskatās tā kā pašreizējie spožie. Viņam nav maza galva, tur liels rumps, viņam ir paliela galva, viņš tāds. Un tie jau ir iespējams tie, kas jau uz nāršu nāk. Viņi tādi baigi plakanie ir. Jā, jā, tie jā. Ģīmi ir redzami. Un viņi augstu diezgan. Jā, nu jā, jā, jā. Viņi... Kas ir? Iesim paskatīties. Ir galā? Oi, kas forši pirdelīts. Epā! Ir. Dabūsim stangas tūlītas. Spožais tagad domā, kur viņš ir iekļūs. Nākīs. Šitas ir taimiņš, kas nav ienācis ar mērķi nārstot upē. Viņš ir ienācis ar mērķi paostīties, kas te notiek. Un šitā ir zivtiņa, kur ienākusi iekšā no jūras, tādā brīdī, kad ir Gaujā ūdens augšā. Un tā ir zivtiņa, kura, nu, ja tā tēlaina un pasakaina, saka, viņi atnākusi maziem bračkām pakaļ. Jā. Ja, maziem smoltiņiem, kur ir izauguši, nu, šitādi pirdieniņi. Un tad viņš saka, jau klausies, ejam atpakaļ uz jūru, tur jums jāuzbarojās. Ja gribam zīvis laist vaļā, tad iesmaļam šādi, bet tas, ka mēs, piemēram, paņemam viņu šādu un fotografējam, tas neko garāku nepadara. Mēs, nu, tas tās bildes internetā arī daudzās, nu, protams, saprot par reklamē veikalu mānekas, bet, nu, citi cilvēki kaut kāds, nezinu, mazvērtības komplekses reklamē vai kaut ko tādu. Ledi, paskatāmies, papriecājamies un ležam mēs viņu vaļā. Redz, kāds viņš smuks. Redz, viņš aiziet. Nu, šitā ir tā zivs, kuru visi vēlās, ja? Jā. Kur visi grib. Jā. Tikai... Bet problēma ir tāda, ka daudz neatšķir. Jo, teiksim, pēcnāršu taimiņš dotajā brīdī arī jau ļoti skaists izskatās. Es... Ej, maziņš. Nu, re. Maziņš, smuks, spīdīgs zivtiņš. Kāds kāds viņš traks. Redzam, ka viņam ir interesants brūcis, viņš ir jūrā saticies ar zvejas rīkiem. Bet smuka maza zivtiņa. Ja tas ir spožais, tad teorētiski varētu teikt, ka tev viņam jāpiedāvā maniklis, viņš grib viņu ēst. Viņš viņu grib ēst. Vai nu tu viņu sadusmo? Vai nu tu spēlējies, teiksim, ar izmēriem, tad tu viņu mēģini satracināt, tad tu viņu apčakarē, un tu viņš beigās paņem. Tātad tā ir spēlēšanās, tā kā kaķis ir spēlējies, jā.
Tikai nevar saprast, kurš ir kaķis un kurš ir pele. Jo man ir bijis, kad, teiksim, ķer, nu, ka redz, ka viņš tur cilājas un tā tālāk, un tāds sajūta, ka viņš tevi arī redz. Tad kaut kādā brīdī viņi piešmāk. Ne, jo es neticu, ka tā zivs, ka paceļās, ka viņi mani neierauga. Ne, viņas bieži vien ceļās tāpēc, ka viņas dusmīgs paliek, ka tu tad pazējies. Nu kā, nu viņai nepatīk, jā, tieši tā. Jā. Jo šī tā ir bijis ar lašiem, nu viņš paceļās un viss. Kamēr viņš nav pacēlies un tu jūti, ka viņš tur ir, tu viņu var dabūt. Viņš paceļies, tad ne. Uzredzēšanās, jā. Un tu dabūji uz buksu un es skatos, jā. Ka tu viņu tāpat sēdini. Jā, es ielaidu iekšā, nu es pirms tam teicu, ka tur uznāca zivtiņa augšā. Likās, ka tur tā kā uztaisīja, kur tie mutlīši tur var redzēt. Jā, es redzēju. Tur ir vēl viens, es atceros. Jā, un tur uzlēc, un tad es tā kā panācu pretī, uzliku maksimāli, ko tālāk var aizlidināt. Nu, tas šajā gadījumā ir buksiņš. Bet viņš jau ir, augļos, 14. Nē, 12,3. Teikšu tā, kad pa lielam, ja uzķerās uz vienu žuburu, tad neaiziet, tāpat kā uz trīs žuburu. Nu, es nezinu, man atšķirības nav. Vienkārši dažreiz galvā pašam varbūt ir tā doma nostrādā, ka uzsita. Un neuzsēdās tāpēc, ka viens žuburs, bet nu bieži vien tā. Uzsit taču uz vobleri. Jā. Man uz no rīta uzsit uz vobleri ar diviem āķiem, un nekas tur neuzsēdās. Neko viņš neuzsēdās. Jūrā viņam ir garlaicīgs, pieļauk, viņš kaut kā savož to upi, no kurienes ir atnācis. Tad viņš nāk atpakaļ kaut ko paskatīties, jo ēst jau viņam principā te nav ko. Tad pat diezgan mistiski, kāpēc tie spoži ienāk. Agrāk jau vispār citi nezināja, ka tie spoži ir. Tas jau pēdējo 10 gadus modas kliedzien. Nu, bija, bet neviens jau neķēra, pēc ka nezināja, ka ir. Ķēra tikai tās saucamās vecās zivis, pēcnārsta zivis. Pirmsnārsta zivis tagad vairs īsti nevar ķert. Nu, taimiņš vispār dzīvo piekrastē, bet lāses vairāk iet un seko reņģibariem un ēd tā kā putekļu sūcēs. Lases pēc definīcijas, nu viņš nebarojās upē, nē, viss nav. Bet taimiņš, viņš taču barojās. Es esmu pats no taimiņa ventā, no pērnā taimiņa vilcis ārā salaks, tā kā nemetās, kad tas 8 vai 9. Man ir bijušas ir zivtiņas, bet nu, tas ir tagad vēlāk uz pavasari. Uz vēlāks pavasari, jā. Un cik es saprotu, kurā brīdī viņus jābeidz makšķerēt? Nu, salacā 10. maijs. Šeit, kā tu prognozē? Tātad februārī, tiklīdz, ja ir tīrāka ziema un nav aizsalas upe, var mēģināt? Jā. Pēc tam nāk pali, pēc paliem ūdens sāk kristies un parasti kā klasika, ka tagad ir 20 grādi, varbūt bišķi jau mazāk, varbūt ir 18, tad sākā beigties tā sezona, ja? Nu jā, jo ūdens jau ir 11, bet man ir bijis 11. maijos. Vēl 11. maijos. Bet tas ir pa kādai zīvī un tad ir tās saucamās, kas laikam nāk uz nārstu jau kaut kur nedaudz augstāk. Šogad redzamies, ka mēs 200 tūkstoši izvaidīsim ārā Gaujā. Nākošs, kad es domāju, kad būs tas pats. Nu, varbūt bišķiet mazāk, varbūt no apmēram tāpat būs. A pirms tam? Pagājušajā gadā izvaidām tikai 4 tūkstoši. Makšķinīgi pieslēgšanās? Pieslēgšanās tā tur ir, nu, deva to pietiekošu vēl vārtā. Tā kā plējā. Nu, pēc tam tu paņem. Es paņem. Viņš pats peld ārā. Redz, viņš tajā spainī tā kā. Šitiem būs forši dzīvot. Krācīt ir. Viņam vasarā ir viss labi. Ko nozīmē tas, ka mēs tagad tādā skaistā brīvdienā kopā ar ģimenēm braucam un laižam atpakaļ dzīves no vietām, kur mēs tā kā izdzīvotām viņu vecāku? Tas kaut ko tām zīvīm nozīmē, tas varam, ko nozīmē mums? Jā, kā tam jau kam zīvīm, un otru, principā abiem diviem, mums un zīvīm. Bet kā tev liekas, viņi sapratīs to ceļu? Es domāju, ka jā. Piesaistot to teik makšķernieks, mēs vajadžam, var teikt, tādu izklaides. Nevis tā kā kādreiz masveidu vienā vietā, tā šobrīd vienkārši izvaidžam. Es ļoti ceru, ka viņas iedzīvosies tādā veidā, būs mazāka plēsēja. Mm. Tā zīves būs izklaides upē vienkārši un būs, var teikt, tāds iedzīvosies labāk. Izdzīvošanas skola sākās. Putni, plēsēji, kur aizies uz jūru, kur paliks šeit, bet cerams, ka būs vislielākais izdzīvošanas iespējas viņiem dotas. Jo saka, puiši jau zina, ko dara. Es tas viens nepakam negribu. Nu? Pasties, kā viņš skaisti stāv. Ne?
Vai, nu tas ir pārprāt. Visam vajadzīgs izskaidrums. Kāds tas izskaidrums? Mēs dodam dabai dzīvību, ne? Viens pozitīvs apkārt. Un ja tāda būtu cilvēku simtiem, nevis desmiti kaut kādi vai mazāk, es varētu lepoties. Jautājums ir par tiem mākslīgā un dabīgā atšķirība. Skatieties, katram no šiem lašiem, katriem no šiem lašiem nav talgas puris. Ne? Ne? Nav. Lasim būt. Viens ir mazais. Lasim būt. Kā ir ar spožiem un vispār, kāpēc visi viņus grib un kādi ir tie izmēri un kā pa viņiem būtu jādomā, ja mēs tiešām par to mērķi runājam? Nu. Man grūti pateikt, kā izskaidrot tos lielos spožos, ko viņi dar upē. Nu, labi, viņš it kā nāk ēst, bet no loģikas viedokļa viņam vajadzētu taupīt spēkus rudens nārstam. Var jau būt, ka tas lielais spožais, viņš tagad ienāk, viņš te pēd, tad viņš aizpeldus kaut kādu siguldu, noguļās pie kaut kādu klīns, kur avot viņš viņam gaida oktobru. Varbūt, jā. Varbūt. Neviens to nav teicis. To nevar zināt. Cik tev tur nav lielākais spožais, kas ir bijis? Tas septītnieks, ko toreiz izcēlē? Man džeks viens, kas nefotografēja zīves nelielās ar viņiem. Tai pašā gadā viņam bija 8 kg spožais. Mm. Es pats redzēju to zīvi. Nu, zvīņas neļāva viņiem, lai pateiktu vecumu. Mm-hmm. Bet, nu, tādi ir. Tev pašam ir pārpa 4 noķerts, ja? 4-600. 4-600. Šeit, Daugavai 6 kilo. Vēl ir viens pasākums, kas saucās krustojums. Lasa taimiņa. Jā. Tie izauga lielu. Tu esi redzējis viņus? Es mēģināju nu, viņus atšķirt. Es ar to atšķiršanu ir tā kā ir. Nu, teiksim, normāli paskat zivs es atšķiru, visi kārtībā, bet man ir bijis tā, ka es, piemēram, es redzēju bildi no salacas, zivs 1,50 m gara, un kas tas ir, es nav tas lasas. 1,50 m? Jā. Šals. Pēc nārsta zivs. Šals. Un augstā, virs salacas divi. Ir sīģis vēl tur augšā. Džeki bija noķēruši. Nu, kas tas tāds bija, nezinu. Tā galva tā kā Sibīrijas tēmiņam, nu kaut kas jocīt. Tiešām redzēja tādu. Jā. Fočeni rādīja, oh, Čals cik, stāv virtuve. Cik labi, ka tas ir tādas, fabulas kaut kur joprojām klīst un klejo. Kāds tālāk darba plāns šitam mazam šmulīnim? Viņš tagad ir kaut kāds 15-17 cm garš, ja? Jā. Svērt kaut kādus tur attiecīt. 18 gramus, 18 gramus. Nu, minimums 18 gramus. Jā. Es domāju, ka lielākā darba, nu, tie aizies prom, manuprāt. Un kāda arī paliek šeit dušā. Nu, tas būs tas interesantākais. Un rudenī atkal sludinās konkursu un atkal varēs piedalīties. Es tev vēlos kā pedagoģijā, ka tu ar savām darbībām liec tajā jaunatnē kaut ko izjust vai kaut ko pārciest vai pārdzīvot. Manā saprašanā tas, ka, piemēram, mēs pirms diviem gadiem konkursu kārtībā tikām pie tā laisvinieku ķeršanas projekta. Iedeva mums labāk izpratni par to, kas notiek Gaujas krūmos. Līdz ar to mēs varam vairāk padalīties ar informāciju, ko vajadzētu uzlabot lašu nārstsargāšanā. Bet pats galvenais, viņu vecāki ir bijuši aktīvi. Tie nav kaut kādi pasīvie batoni, kas ir nākuši iekšā no jūras, domājot, ko to darīt. Viņi ir bijuši atnākuši labu gabalu no jūras, un viņi ir iedauzījuši to mailu, viņi krāvuši pa to mailu, un tad tikuši uz makšķernieka āķi. Manuprāt, tā agresijas pazīme ir ļoti svarīga šajā te dabā. Saistot raidījumus jau vairāk nekā 20 gadus un piedaloties dažādās zivu izlaišanās, nekad tik personiski tā zivu izlaišana nav bijusi. Paši ķērām, valsts izaudzē, paši palīdzam lēst ārā. Tā ir normāla motivācija, lai gribētu vēl darīt to atkal un atkal.